Re, viss ēters ir te! Pēc 16 gadu pauzes ziemas paraolimpisko spēļu atklāšanas ceremonijā atgriezīsies Latvijas karogs. Ziemas spēlēs mūsu paraolimpieši pārstāvēti tikai divas reizes – 1994. un 2006. gadā. Un šodien arī kļuva zināms, kuru sportistu rokās spēļu atklāšanas ceremonijā būs mūsu valsts karogs. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Atgriešanās iespēju izcīnījusi Latvijas ratiņkērliņa komanda. Atgriešanos paraolimpiskajās spēlēs uzvar arī valsts prezidents Arkundzi. Es domāju, ka tas ir ļoti zīmīgi, ka kaut gan ilgu laiku mūsu komanda nebija tur pārstāvēta. Tomēr jūs visu laiku trenējaties olimpiskajām spēlēm. Jūs, mīļie kērlinga komanda, esiet gadiem ilgi trenējušies un esiet izpildījuši starptautiskās normas, lai varētu piedalīties šī gada ziemas paraolimpiskajās spēlēs. Es jums novēlu saņemt medaļus. Šajā atklāšanas ceremonijā Latvijas karogu nesīs kērliņa komandas biedri – Poļina Roškova un Ojārs Briedis. Komandas kapteini neslēpj, nest karogu bijis personisks mērķis, kur uzstādīja izejot stadionā Rio paraolimpiskajās spēlēs. Uztraukuma pilns un sirds aiziet pilnīgi kājas un leja un faktiski trūkst telpa, nu cik tas ir gaidīts pasākums. Tas ir tas gods un manuprāt tas ir neatlīdzība, bet kaut kas uz to pusi par visu ieguldīto darbu. Līdz cilvēku un komandas biedru ieguldījums, jo es vienkārši bija tāda doma galva, ka es nevaru nevienu pievilt. Karognesējs Ojārs Briedis norāda, ka nonākšana ziemas paraolimpiskajās spēlēs bijis mērķis kopš 2010. Gada. Līdz šim sacensību bijis daudz, tomēr paraolimpiskās spēles ir kas īpašs. Šogad tajās piedalīsies 600 sportisti no 50 valstīm, kas ir līdz šim lielākais sportistu skaits. Atbildība vienmēr ir gandarījums, drīzāk gandarījums, ka beidzot mums tas ir izdevies. Varēsim piedalīties, tas mūsu mērķis. Pēc iespējas augstāku vietu labāk rezultātu. Sāksim ar to, kad uzvar katrā spēlē, tad jau es domāju, ka arī būs rezultāts kopējs. Protams, ka nu, viss tas ir īpašs sajūtas, uztraukums jau tagad. Paraolimpiskās spēles tiks atklāts jau nākam piektdien. Tajās Latviju pārstāvēs ratiņkērliņa komanda 8 sportistu sastāvā. Dāvids Frenefelds, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.